Re! Viss ēters ir te! Ziemas sniegotā perioda strauja atnākšana ļāvusi daudz vietu sagatavot distanču slēpošanas trases, kas jau rīt varētu sākt darboties, tomēr izklaides vai pat pārvietošanās pa ledu, kas klāt ūdens tilpas, ir ļoti nedroši, jo ledus, ja tas vispār kaut kur izveidojies, ir pavisam plāns. Turpmākās minūtes mēs runāsim gan par drošības nosacījumiem, kas ir jāievēro ziemā, atrodoties ledus virs ūdeņiem, gan par ugunsdrošību mājokļos, jo īpaši laikā, kad iededzams veces arī adventu vainagos, studijā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieku vietnieks Inter Zitāns. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Starp citu aģentūrā Leti lasam, no šodienas Rīgā ir aizliegts atrasties uz ūdens tilpju ledus, vai tad tas ledus jau ir izveidojies? Vai darbs jau ir bijis? Principā ir parasti tā, ja jūs redzat zemledus makšķernieku, tad uz upēm vai ezeriem drīz būs ledus. Un te, laikam, ir tas preventīvais darbs, ka pa priekšu mēs jau redzam, paredzam tos makšķerniekus, un katrā pašvaldība var izdot savus saistošos noteikumus un lēmumus par šo jautājumu, un preventīvi jau aizliec uzturēties uz vēl neizveidojušas, bet nākošā plānā ledus. Bet tiešām šogad ir bijis jau kaut kur, kur glābējiem jādodas palīgā ir? Jā, kāpēc arī pašvaldībās to nosaka, jo Latvija ir it kā maza, bet tik dažādā. Un dažos reģionos jau ir ledus, jau ir pārklāti mazāki dīķi, mazāki ezeri. Protams, dažas tilpnes vēl nav aizklātās un jau mums ir gadījies gan vilkt cilvēkus no ielūzušus ledā un arī dzīvniekus. Un šeit laikam arī jāsaka, ka iedzīvotājiem ir jāuzmana ne tikai savi bērni, draugi, radi, bet arī savi mīļākie mājdzīvnieki, jo bieži vien pēc tam viņus mēģinot glābt, arī tas glābējs nonāk glābjamā loma. Jautājums noteikti par to, ka pašam rauties uz ledus kādu glābt, tas nav tas pirmais pareizais solis. Kas ir, kā jūs teiktu, tas, tie algoritmi, galvenais rīcības veids, kā rīkoties? Pirmais izvērtējumi, vai vispār ir jāiet uz ledus. Un, preventīvi novēršam to, lai neiet uz plānu ledu. Tomēr, ja izlēmāt iet uz pastaigāties vai kaut kādu aktivitāti uz ledus, tad būtu labi, makšķerniekiem ir speciāli tērpi, uzvelkam to speciālo tērpu, kurš palīdzēs noturēties virs ūdens, un irbulīšiem, ar kuru palīdzību mēs varam izkļūt ārā. Savukārt, ja jūs esat aculiecinieks, pirmais noteikti, ko darat, zvanat 112 un stāstat, kur un kas notika. Tas ir pats galvenais, lai mēs saprastu, sākam no apdzīvotas vietas vai no novada, lai būtu skaidrs, kur ir jāsūtā palīdzību un apstāstam apstākļus. Savukārt, ja jums ir kaut kāda pieredze un jūs paši pa sevi pārliecināti, tad varat iet mēģināt glābt, bet pārvietojies pa ledu rāpus, padodāt kaut kādu striķi vai kaut kādu koka gabalu, kas ir par rokai, vai kaut vai drēbja gabalu, un mēģināt netuvoties tuvāk pa 2-5 metri, lai arī neielūstu. Tad, kad dabojāt cilvēku uz ledu, abi divi neceļāties kājās, bet turpinot pārvietoties rāpus vai ripojot, nonākat līdz krasta pa to pašu ceļu, pa ko atnācat līdz notikumam. Vakar pavisam īsi vēl par ūdeņiem runājot, bet vakar lasīju tiešām šokējošu vienas sievietes pieredzi, ar ko viņa dalījās sociālajos tīklos, notika negadījums, mašīna saslīdēja un nevis grāvis, nevis koks upē iekrita mašīna. Paldies Dievam, viss beidzās labi, visa ģimene, tā skaitā divi bērni, izglābās, bet sieviete raksta par to, ka, protams, šoks ir tik milzīgi liels un ka tu nesaproti, ko darīt. Tie ir ļoti maz šādu gadījumu, visticamāk ir, bet no glābēju viedokļa, kas ir svarīgākais, ja tiešām cilvēks nonāk šādā situācijā? Diemžēl tādu gadījumu daudz. Daudz? Jā, nav nemaz tik maz. Pirmais atkal atgriežamies, zvanam 112, stāstam un paši nepabeidzam sarunu, jo dispičers arī palīdzēs un izstāstīs, ko darīt tajā. Bet, droši vien mašīnai grimstot, ķert telefonu, zvanīt? Es domāju, jūs esat liecinieki. Jā. Savukārt, ja jūs esat mašīnā, tad pirmais, tāpat kā arī uz ledus, ievelkam dziļu elpu un mēģinām pārdomāt. Pirmais ir tas elpošanas vingrinājums, kad mēs paši ieelpojam dziļi, izelpojam un mēģinām sevi tomēr nomierināt. Vislielākā bēda ir izkļūšana no mašīnas, un lai izkļūtu no mašīnas, ir nepieciešams atvērt durvis, bet viņas tik viegli nevērsies. Jo ūdens jau spiež. Tieši tā. Un šeit ir tā pretēja domāšana, kur sevi jāpārvar, ir lēnītam jāatver logus. Bet tie ir elektriskie logi? Ir bēda, bet mašīnai parasti, ja nekas elektronikai nenotiek, viņai vajadzētu tiem pacelējiem strādāt vēl kādu laiku. Un
tas pacelšanās mehanisms ir pietiekoši lēns, lai lēnu ielaist ūdeni un ja var pa to pašu logu tiekam ārā, ja nē, tad mēģinām atvērt durvis un izkļūt ārā. Un tas diezgan dramatisks scenārijs, ceru, ka tiešām cilvēkiem daudz tās nebūs jāpiedzīvo. Par augsto laiku, par ugunsdrošību mums ir jārunā. Dūmvadi, to tīrīšana vai bieži ir situācijas, ka tieši netīra dūmvadi dēļ arī ir degšana un labējiem jādodas glābt? Mums parasti ir kaut kur vairāk nekā ceturtdaļā no ugunsgrēkiem ir dzīvojamā sektorā, ar tā teikt, dzīvojamās mājās, dzīvokļos, tai skaitā ar krāšņu apkuri un arī nu, ap tūkstots, vairāk pusotra tūkstoša ugunsgrēkiem saistīti visādā veidā ar apkuri. Gan dūmvadu netīrīšanā, gan nepareizā izbūve un parasti tas ir ar apkuri, kur tiek izmantots cietas kurināmais, jo cietais kurināmais arī dūmvados, viņš tā kā sakrājās, uzkrājās soderēja darvā, un viņš gan samazinā vilkmi, gan ik pa brīdi maizdegās. Un, protams, arī cilvēki nevienmēr ievēro tomēr ugunsdrošības noteikumus un atstāja degušos priekšmetus tuvāk apkurēs iekartam, no kā izceļās arī ugunsgrēki. Un jā, jau šogad ir nu, tas pičis uzreiz, tad, kad ir krasas temperatūras izmaiņas, parādās sniedziņš, ir mīnusiņi, tad arī, diemžēl, mūsu ugunsgrēku skaits iet uz augšu, un arī bojā gājušo skaits, diemžēl, ko jāatzīmē, iet uz augšu. Un šeit varbūt, ja var papildināšu, kā jau no pagājušā gada ir obligātā prasība pa dūmu detektoriem. Cik daudz ir izglābts dzīvības, pateicoties tieši dūmu detektoriem? Īsti mēs nevaram tā saskaitīt, bet jebkurā gadījumā puse no ugunsgrēkiem ir atklāta laikus un tur, kur bija dūmu detektori un tā galvenā būtība dūmu detektorā, ka cilvēks tiešām pats pamostās, pats izkļūst ārā un nav samazināts bojāgājušu un cietušu skaits. Jā, nu un, protams, daudzās mājās ir advents vainag, atgādās, tie kļūst sausāki ar katru dienu un nu, nekādā gadījumā nedrīkst atstāt iedegt svecīti bez uzraudzības, vai ne? Tieši tā, un viņi ir parasti no degošiem materiāliem, un tad kad mēs aprīkojam to vainagu, ņemam speciālo palikni no nedegošā materiāla un ne brīdi neatstājam bez uzraudzības iedegto svecīti un neļaujam piekļūt pie viņiem ne bērniem, ne maidiem.